Čau, viņus esiet sveicināti. Šis ir manas dzīves superhits, kur mūsu viesis studijā atcerās notikumus no savas dzīves, padalās ar saviem superhītiem un, protams, mēs izjautājam un runājam par daudz interesantām lietām, kas ir noticis, kas notiks un kā būs. Čau! Nu, es esmu klāt. Vai tu esi gatavs? Jā, tu esi gatavs. Tu skaties īstenībā pareizē virzienā. Nāc. Šodien mums viesa studijā ir neviens cits kā taustinieks, jā, pareizi, prāta vērs taustinieks Māris Mihelsons. Sagaidam ar aplausiem. Sveiki, čau visiem. Čau visiem, jā, tā tas ir. Taustinieks, sauksim mani tā. Jā, spaidītājs. Arī. Kā spaidās, Māri? Nu, brīnišķīgi spaidās. Tā kā tas ir sācies 1989. Gadā, tad arī pārmaiņas dažādiem instrumentiem mainoties, paudzēm mainoties, kaut kādiem tehnoloģijām mainoties, joprojām spaidās taustiņi. Kādreiz bija akordeons, tad parādījās sintezātors. Man liekas, man pietrūks prāta vētrē tas akordeons, tā pirmās skaņas, kas bija 90. Jā, man arī. Nāc, atceries to? Jā, tur tas ir, un kur tik viņš nav bijis, bet ar akordeons tās ir absolūti vienkārši, jo braucot kaut kur pa pasauli daudz un dikti, mēs esam, zin kā, akordeonam ir ļoti daudz dažādas tās detaļas, viņš ir ārkārtīgi sarežģīts, nu tīri mehāniski, un ielaižot viņu kaut kur nododot lidmašīnas bagāžā, tādā veidā mēs esam saņemot otrā galā atkal to akordeonu, atvarot vaļā to akordeonu kasti, tu dzirdi, ka tur iekšā viss tur grab, un tu saproti, ka tas viss ir tādā lielā Lego sabirs, un tos akordeons mēs kāds 4-5 nomainījām, jo visu laiku bija jāpērk jauns. Jā, un tādā veidā mēs pārgājām uz kaut kādiem mazākiem kompaktiem instrumentiem, bet, protams, akordeons skanējums. Klausies, kas tev nāk prātā dzirdot vārdu superhits? Nu, kaut kas ļoti populārs. Kaut kas tas, ko jūs esat droši vien radījuši. O, nē, man drīzāk vairāk kaut ko tādu, ko es atceros, to, ko mēs šodien klausīsimies. Nu, tie ir tie hiti, kas ir, jā, tie ir kaut kādi tādi, ne vakar atcerēti, bet nedaudz jau laiku atpakaļ. Un tie hiti, kuri man ir droši vien patikuši kaut kādās tur dzīves periodos. Nu, klausies, tad nevilksim kaķi aiz dastes, sāksim ar tavu nosacīto top 5. Jo mums viss ir nosacīti, tad tavs top 5 no daudzajām tūkstošu dziesmām, kas ir, un topa 5. Vietā Māris ir izvēlējies Beck ar dziesmu Loser. Tu nevar saprast, tā ir tolete vai zārgs. Tas ir tāda kasta kaut kāda. Klasika, 90. Pilnīga klasika. Kā tas nonāca tavā redzeslokā vismaz šajā gadījumā? Es nezinu, droši vien kaut kas, nu kā, 90. Tas tur nebija YouTube, tur nebija pat internets. Un, nu, droši vien, kad kaut kas… MTV kaut kas MTV, bija, jā? Noteikti. Tu MTV bija? Man nebija, bet bija kādam mājās un bija lielie satelīts čīvi, atceries kādu jā. Cilvēkiem turīgākiem. Jā, bija kaut kur mājās vai pie dzīvokļos, kaut kur pie sienām, ārsienām saskrūvēt lielu satelīts čīvi, kas ķēra kaut kādas tur ārzemju kanālus. Un MTV, protams, ka tā bija galvenā vispār informācijas vieta, kur kaut ko varēja uzzināt par jaunām mūzikām. Un Becks, tā bija pirmā viņa tāda lielā dziesma. 90, sazin, kurš tur gads sen atpakaļ. Un, 4. Jā, 94. Gads, redz, tu pat zini. Un jā, absolūti kaut kas svaigs un neparasts skanējums, neparasts… Nu, neparasta dziesma, un toreiz tas bija tāds ļoti kaut kas ļoti, ļoti svaigs, un kopš tā laika Becks arī man ir manos superhītos, manās super izpildītājos pilnīgi stabili ielikts. Jo tajā laikā arī bija gari mati tādi, nu? Vai… Man bija kaut kādā, tur kaut kā ap to laiku arī bija droši vien, jā, pareizi. Bet vai arī šo dziesmu mācījies spēlēt pats? Nu, tad, kad… Nē, ģitāra man pat arī bija, bet…
tāda ļoti švaka padomu laiku, kaut kāda akustiskā ģitāra, bet man ļoti patik, kā skan viņam tā tieši tas ģitāras skanējums, atceros, un tas ritms, un kā tās bungas skan, un balss skan, un melodija. Jā, forši. Par ģitārām runājot, atceries, tāds dziedātājs Vilijs Nelsons ir? Jā, protams, ka es un zinu. Un tu redzējis viņu to slaveno gīču, kur ir izdalis caurums, un viņš ar viņu vēl tagad dzinžina. Jā, un es pat esmu vēl vairāk, es zinu jā, šo stāstu, un arī YouTube-ā daudz rakājoties, zin kā tu YouTube-ā kaut ko skaties, tu nonāc no viena pie nākamā, jau vēl pie nākamā, nu viņš tur izmet tev kaut kādas piedāvātos video, un tad es esmu skatījies ļoti daudz dažādas video, kā kaut kas tiek remontēts. Man ļoti patīk visādas tur tādas praktiskas lietas, kā kaut ko izgatavot, kā remontēt, un tad ir viens vīrs, kurš YouTube-ā ļoti daudz stāsta par ģitāru izgatavošanu, ģitāru remontiem, tieši Vilija Nelsona slavenā ģitāra ar nenormālu robu, tur, kur, nu, turējā vietā, kur viņš viņus aktīvāk tur spēlē. Tad kā viņš viņu tur kopi sataisa, salīmē, bet to robu ciet netaisa, jo tas ir, tā ir samīrā. Tas ir zīmos, jā. Klausies, no Loser, mēs tagad, zini kā, to sarunu mēs balstīsim uz, nu, par ko viņi dzied. Bieži cilvēki neieklausās, bet ir ārkārtīgi interesanti uzzināt, nu, viņi tur par kaut ko dzied, kā tu uz to skaties un kā to redzi. Šī dziesma vispār diezgan sarežģīta. Es neticu nekam, ko tu elpo, dzied solists. Oho! varētu domāt tīri burtiski, jā, tam, ko tu elpo, vai viņi tur elpo tā, vai mēs pirmīgi par laku runājām, jā. Bet vai varbūt tas ir domāts, neticu nekam, ko tu dari? Nav nejausmas. Ap 94. Gadu man angļu valoda bija šība, greiza, tāpēc kliba. Tāpēc es to pasaku priekšā tagad. Kā tu jā, skaties nu, forši, jau ar savu pieredzi tagad? Man godīgi sakot, jā, man nekad nav bijis tā, ka es ļoti, ļoti klausos tekstu, pa ko ir stāsts dziesmā. Vēl jau vairāk tajā 90. Tur gadā, jo angļu valoda atnāca pie manis stipri vēlāk. Nu tāda, ka es viņu sāku beidzot kaut ko saprast, un jā, tā bija melodija droši vien vairāk, un tāds kaut kāds atslēgas frāzes, kā jau tas vienmēr piedziedājumos ir, kad ir nu, kaut kas, ko tu dziedi līdzi, tu īsti nesaproti, ko tu dziedi, bet tev patīk. Tā kā, par dziesmu ir par ko? Par ko tad īsti ir pants pastāsti? Lūk, par ko? I'm a loser, baby. Jā, es esmu tas... Kāpēc tu man nenogalini? Kāpēc tu man nenogalini? To jau visi varēja izdziedāt līdzi un pat saprast, man liekas, tajā. Ne. Pat tajā 90. Nu, kas to zina? Jāsāk klausīties beidzot. Jāsāk pievērst uzmanību vārdiem. Tas kaut ir tik daudz. Lasīju vienā no intervijām, ka tu esi ļoti kautrīgs. Es esmu ļoti kautrīgs, jā. Mēs abi šodien ārkārtīgi kautrīgi cilvēki. Nu, redz, mums labi saskan. Bet, nu tā, atskatoties, cik kautrīgs tu esi bijis, vai tu neesi sajūties kādreiz kā tas, ko nu, viņš dziesmā dzied lūzers? Nē, nu, tādā, man liekas, tik tālu ar mani nav bijis, bet jā, es, nu, jā, es esmu ļoti kautrīgs, ļoti piezemēts, ļoti sevī un nekad nelienu dikti tur kaut kādās pirmajās rindās, lai pastāstītu par sevi vai par kaut kādu savu viedokli vai nu, tāds uz āru. Bet šodien tu esi nokļuvis ne tikai pirmajās rindās, tu esi nokļuvis pašā priekšplānā. Jā. Pašā priekšplānā. Vēl, no tās pašas dziesmas, murgā redzu, ka ļaunie spēki man atņem mūziku. Viņš tā dzied, dievvārds. Kas notiktu tavā dzīvē, ja pēkšņi tev tik atņemtu mūzika? Es nezinu. Tas ir labs jautājums. To šad tad kāds pajautā, ko es darītu tad, ja es nespēlētu. Nav ne mazākās nojausmas. Es kādreiz atbildēju, ka es varētu rallijā braukt. Rallijā stūrēt, braukt, bet arī es nezinu, kāpēc to saku, man vienkārši patīk skatīties, kā viņi brauc, bet pats es nekad ātri ļoti nebraucu. Nu, jā, ko es darītu? Es nezinu, ko es darītu. Nu, gan jau, ka tā dzīve kaut kur būtu grozījusies un kaut kur viņu aizvestu, bet ar ko tas būtu saistīts, es nezinu. Vispār nevar atbildēt. Būtu interesanti redzēt kaut kādas paralēlās līnijas, ja mums būtu kaut kādas paralēlās dzīves stāsti. Tas būtu ārkārtīgi interesanti. Bet klausies, ar prāta vētru ir izaugusi vesela Latvijas paaudze. Nu, vai vairākas pat vai jau. Pat vairākas. Vairākas paaudzes. Kāda tev sajūta ir, piemēram, tā iedomājoties, ka tavām pirmajām fanēm tagad ir 50+. Oh, kolosāli. Nu, es ceru, ka viņas joprojām ir možas un brašas un dzied līdz. Nē, nu, to ļoti labi var redzēt arī koncertos Latvijā. Jā. Kad notiek liela koncerta, tad tas
publikas daudzums, un nu, pat ne daudzums, bet publikas tas dalījums ir ārkārtīgi, pat ne dalījums, ko es te muldu, tas publikas sastāvs ir ārkārtīgi, jā, dažāds, viņš ir no tur pašiem mazākajiem, un tās rindas tur līdz pat 50, 60 un pat 70 gadīgiem, mm-hmm. tā kā ļoti dažāds ir šis klausītāju loks, par ko ir liels prieks. Bet nu, es ceru, ka tās pirmās fanas, kā tu teici, klausās joprojām. Jā, bet vai tev vienai no tām fanēm es izlasīju intervijā? Jā, jā, ko tu izlasīji? Tavai pirmajai skolas mīlestībai. Vai tu viņu esi sastapis varbūt koncertā vai kādā citā settingā jau pēc gadiem? Es laikam nojaušu, pa ko tu saki, bet... jā, es neesmu sastaps. Ne, ne. Iespējams, ka ne, es esmu kaut kad sen atpakaļ, bet tā pēdējos gados noteikti nē. Bet tas bija vairāk tāds skolas laika Protams. Prieks un brīnums. Tad ir gājuši gadi un viss jau ir citādāk, bet jā. Nav neesmas kā tu klājā. Tas nav pārāk personīgi. Tajā intervijā tu teici, ka tagad tā meitene uzzinās, izlasot šo te tekstu, ka tev bija tās nu, skolas jūtas. Jā, viņu, jā, jā. Tas ir brīnišķīgi. Man liekas, tas taču ir katra skolnieka pieredzes kaut kāds brīdis dzīvē. Nu, agrāk vai vēlāk, vai pusauģi gadi, vai vēl mazāk gadi. Bet ir jau vēl atpakaļ stāsts arī par to, ka taču bērndārzā jau bija jau audzinātāji, daigas audzinātāji. Viņa bija kolosāli un viņa atnesa savu magnetofonu. Viņa bija kādreiz atceries tāds kasešs magnetofons VEFA. Kaut kāds viņš bija, neatceros kas. Viņam tāda metāla priekšiņa ar tādiem... Sigma nebija, Sigma? Varbūt. Sigma tāds viņam... Metāliskas ar tādiem ovāliem. Jā, Sigma. Un tad bija kaut kāds 80, kurš tur gads pirmais laikam, un tieši bija dāvai Māriņa meitenei mūžiņa. Tad gadā jā, mikrofona aptauja bija. Un viņa atnesa kasetu, mēs sasēdāmies tādā lociņā ap to magnetofonu. Viņa ielika, palaida play un es skatījos daigas audzinātājiem, un viņa tā patika un klausījos to dziesmu. Kā jau, tas viss ir jau kaut kad jau sensenā pakaļ vēl noticis. Nu, noklausamies tev nākamo superhitu, kas ir In Excess Suicidal Blonde, ja reiz par sievietēm sākām runāt. Nu šeit es tiešām nesaprotu, par ko dzied In Excess. Varbūt tev ir vēl lielāka nojausma, par ko viņi dzied un kāpēc šī dziesma tevi uzrunā. Blondā pašnāvniece. Es nezinu, par ko ir šis stāsts atkal. Protams, kad atkal tie paši gadi kā Bekam un nekāda sapratne par angļu valodu. Man, tas, kas man ļoti patika un ļoti joprojām patīk, In Excess ir tas, ka tas skanējums, kā tas skan, tas lielais sastāvs, kas viņiem ir, un kā tas ir, tas viss ir dzīvajā nospēlēts, un es zinu, ko nozīmē spēlēt dzīvajā, un it īpaši tajos gados, kad datoru īpaši neko nevarēja vēl tā editēt, nu, tu zini, ka tu vari iespēlēt, tad tu vari mazliet pagraizīt, tur pabīdīt, tur tās iespēlētās nodzes, bet viņu gadījumā, un arī Michael Jacksona gadījumā ir nenormāli labi muzikanti, kas In Excess spēlē, un tas skanējums, kāds ir raksturīgs tieši viņiem, un Maikls Hačens, kas dzied, un ārkārtīgi patika, un joprojām patika In Excess. Dzīva mūzika, un tāda enerģiska, un izpildījums, kāds viņiem ir tikai raksturīgs. Kā tā savas gaitas bēdīgi bēdi, ne? Maikls Hačens bēdīgi bēdi savas gaitas, nu, tā gadās, jā, tā diemžēl ir. Bet In Excess ir viena no grupām, kuras, nu, ja varētu dzīvot paralēli dzīvi vai kaut kādu laika mašīnu, būtu kaut kādu laika mašīnu, tad es noteikti ļoti gribētu apmeklēt viņu koncertu tajā laikā, kad Jā. Viņi bija. Tas man ļoti nu, patīk. Tajā laikā mēs netiekam, bet šajā laikā kāda būtu grupa, uz kuras koncertu aiziet vislabprātāk? Covid gads 20. Covid gads 21. Ļoti daudz ir pavadīts mājās. Šatad arī ir ieslēgts YouTube. Kaut kas tur YouTube tiek meklēts, atrasts un no viena pie otra, kā es teicu, un tie video rulīši. Un es kaut kādā nebūtu veidā nonācu līdz džezam, kuru es dzīvē nekad agrāk nebija klausies, kas man patiesībā nepārāk saista, bet tieši tāds izpildītājs vārdā Jacobs Colliers, un tāds jauns cilvēks no Anglijas,
Jā, un viņa pasniegšanas veids, patiesībā es viņu pirmoreiz ieraudzīju, tad, kad es ieraudzīju viņu YouTube, viņš stāstīja par tādu mūzikas teoriju, par visādiem akordiem, pretējiem akordiem, paralēliem akordiem un visu kaut ko, un tas man nenormāli aizrāva veids, kādā viņš pasniedz to, ja man laikā, kad es gāju mūzikas skolā, būtu tāda solfidžo skolotāja, vai skolotājs, es nu, ar citām acīm skatītos uz to mūzikas teoriju, bet nu, tā tas nebija, bet nu, savukārt tagad nonākot pie Jacoba Collieru, skatoties viņu, pēc tam skatoties, ar ko viņš nodarbojās, un izrādās, ka viņš ir absolūti ģeniāls tāds džēzā, gan pianists, dziedātājs, bundzinieks, gitārists, basists, viņš dara visu pilnīgi. Prot visu, un viņš pat ir, sazin, cik jau Grammy arī ar savu mūziku jau nopelnījis, tad tas būs koncerts, uz kuru es ļoti, ļoti gribēšu nonākt. Tas būs 1. Februārī, cerams, ka es tikšu. Cerams, ka koncerti notiks Vīnē. Tāpēc šī brīža plāniem ir tā, ka man uzdāvināja vārdienā biļeti, un es ļoti gribētu viņu redzēt. Par mūzikas instrumentiem tu izstāstīji, ka šis te džeza mūziķis… Jacobs Collieris. Jacobs Collieris, jā. Iemācījuši Jacobs Collieris. Es pilnīgi noteikti pēc šī raidījuma man būs jāapsās, kas ir Jacobs Collieris, ka Mārim tā patīk. Tad viņš spēlē daudz un dažādas instrumentus. Viss kaut ko viņš Viss spēlē. Viņš ir absolūti traks, enerģisks tāds… Džeks, es nezinu, cik viņam ir gadi 20 un drusku vēl mazliet pāri 20 varētu būt. Un tas veids, kā viņš tur koncertos trako skrien un ņemās no viena instrumenta. Viņš koncertos pāriet no viena instrumenta pie otru, jā? Viņam ir ļoti daudz dažādi YouTube video, viņam ir arī, var redzēt, dzīvojos koncertos, ko viņš dara. Un viņš, vienkārši viņš pārskrien dziesmas laikā no bungām uz klavierēm, uz ģitāru un basu un balsīm. Tad viņš iesaista publiku dziedāt un tāds ļoti, ļoti forši. Kādus instrumentus tu spēlē ārpus taustiņai? Nu, tā. Mēs zinām, ka tev būtu gribējies būt buņģierim. Es ļoti rapāju. Jā, ja, es varētu, ja man būtu iespēja izvēlēties grupā, ko es varētu darīt, tad es noteikti gribētu spēlēt bungas vai ģitāru. Nu, bet ir sanācis tā, ka es spēlēju zinzatoru. Bet man ir, jā, man ir ģitāra, man ir vairākas viņas, man ir basģitāra, man ir... Visi sādi instrumenti mājās, tā kā šo to es spēlēju, bet nu, es absolūti viņus nepārvaldu. Es, ir daudz, daudz tūkstošiem un miljoniem cilvēku, kas spēlē labāk pa mani notiek. Tagad ir pienācis laiks mūsu segmentam Bārdu nost. Tas ir tas, kur jā, mēs ar tevi runājām. Es gribēju dzirdēt no tevis kādu anekdotu ar bārdu vienkārši. Zin kā, nu, ir forši, mēs runājam ļoti nopietni, varbūt par mūziku, bet kāds aņuks, kas iepriecina, vai varbūt kāds vienkārši notikums, ja nav anekdotu ar bārdu. Starp citu, kamēr tu vēl apdomājies. Iespējams, ka daļa no skatītājiem nezin, ko nozīmē anekdote ar bārdu. Tas nozīmē, ka tā anekdote ir pietiekami veca, visi viņu it kā zina, un tā, kad katru reizi tu viņu dzirdi, tu jau zini, viss jau priekšā, bet nu, pieklājums pēc noklausies un arī pieklājums pēc pasmaidi. Tad... Es tikko atcerējos, jā, tu teici, es tikko atcerējos laikam tādu, zin kā... Pagadnē, stāsti vēl? Jā. Jo spēles noteikumi ir tādi, vai nu es viņu zinu vai nē. Ā, kā, tu stāsti anekdoti to ar bārdu, un ja es viņu zinu, tad tev bārda nost. Es nezinu, kā mēs to izdarīsim, bet ja es viņu nezinu, tad tu dabū balvu. O? Es tikko atcerējos, jā, tu man bija tā doma par to anekdotu, un man ne mazākās sapratnes nav par, nu, respektīvi, es ļoti viņas neatceros un nemāku viņas neizstāstīt neko, bet tikko tu stāstīt par to, kad kaut kādu vecu anekdotu, man ienāca uzreiz prātā par to, ka, zin kā, latvieši parasti par igauņiem stāsta, vai tur, nu, vai, kā tur tautās tas parasti notiek, un tas atcerējos, kaut kas mums ir stāstījis no Igaunijas vai no Zviedrijas, kaut kad sen atpakaļ par to, ka Zviedri par igauņi, ne, Zviedri par somiem stāsta anekdotes un pretēji, un tur bija tā, ka vai tu zini, kāpēc Zviedri to stāsta par somiem, vai tu zini, kāpēc somiem logu tīrītāja mašīnās ir no iekšpuses? Vai tu zini? Nē. Nezinu, tāpēc, kad somi brauc, tad viņi visu laiku dara tā, brrr, un tad viņiem vajag tīrīt. Savukārt pretēji, kāpēc zviedriem ir ļoti ātri vīriešiem pazūd mati šajā vietā. Tā ir, jā. Es nezinu, tāds toms, tad ikreiz, kad zviedris pieliecās, zviedru vīrietis pieliecās, lai pazertos no poda, viņam poda vāks uzkritis. Tāds bija šis stāsts. Es to neizgudroju. Tās ir viņa. Nu, tātad šīs ir nosacīti anekdotes ar bārdu, nevienu no šīm nezināju.
Tā kā tu saņem balvu. Tadā! Paldies, paldies, paldies. Tas ir negaidīti. Nu dien, un vēl zinks tur ir iekšā? Jā. Šokolāde. Soli sev priekšā. Paldies, liels, jā, es nolikšu šeit. Jā. Super. Ko es tev gribēju izstāstīt tādu, tā nav anekdote, bet tas ir tāds amizants stāsts. Nu, pat nesen biju Meksikā un tur painteresējos par kaut kādiem Meksikas faktiem. Un kas ir interesanti, ka mākslinieki Meksikā drīkst, un tā nav anekdote, viņi drīkst norēķināties par nodokļiem gada, kas no viņiem tiek prasīti ar saviem mākslas darbiem. Un kas man likās ir vareni. Ja domājies, ja Latvijā tā būtu. Kas mums traucē to ieviest? Es nezinu. Es nezinu, varbūt es mēs vienkārši paaicināsim mūsu skatītājus un klausītājus izteikt savu viedokli par šo, rakstīt petīciju, iesniegt tur, kur viņi ir jāiesniedz. Jā, jo un tieši, kāpēc nē, tieši jo... tā jau arī tas esot sācies, jo 1953. Gads cietumā tiek ielikts viens meksikāņu mākslinieks un viņa draugs... Par nodokļu nemaksāšanu, jā? Par nodokļu nemaksāšanu un viņa draugs ļoti, ļoti... Nu, viņu mēģināja aizstāvēt un mēģināja cīnīties par to, lai viņu izlaiž ārā, bet viņu nelaiž ārā, viņš ir parādnieks. Un tad viņš kaut kā nonāca līdz tam, ka tiesā viņš piedāvāja klausīties, izlaidiet viņu ārā, jo viņš nomaksās savus parādus ar saviem darbiem. Un tiesas vīri apdomājās un teica, ok, lai tā notiek. Un kopš 53. Gada šis process notiek. Un ir, es nezinu, vai tā ir viena vieta Meksikā vai daudzas vietas, kur viņa darba tiek izstādīta, bet tie ir mūziķi, tie ir skulptori, tie ir gleznotāji un visādi tādi cilvēki. Jo tā vai citādi esmu dzirdējis, ka ir tie, nu, kā saka, sodi, kuri ir kaut kur jāatstrādā. Nu, tas pats, jā. Nu, jā, tas jau nu, tā sanāk. Naudas viņu, kā saka, nu, kādu jēgu turēt un vēl uzturēt. Jā, jā. Turēt un uzturēt, tad ej paslauki parku vai kaut ko. Mākslinieki varētu ļoti mierīgi šo te nokārtot. Un es nesaprotu, kur mēs bijām agrāk. Kur mēs bijām agrāk. Var sakot, ieteikums no Meksikas valdības, ieteikums no Māra. Nu, kāpēc mums nedarīt tā? Noklausīsimies tev nākamo dziesmu, kas ir nosacītās trešās vietas ieguvēja Oasis Don't Look Back in Anger. Oasis dziesmu pilnīgi jaunā skanējumā. Redzi, kā es tev pārsteidu. Kris Martins un Grande. Jā, Ariana Grande. Kris Martins ļoti patīk šī versija. Netīšām, protams, arī rakājoties YouTube no viena uz otru uz trešo. Un es atcerējos to stāstu par to, kad, kāpēc šis koncerts. Tāpēc, ka Arianas Grandes koncertā Manchesterā kādus gadus atpakaļ, kāds nepārāk jauks cilvēks, uztaisīja tādu... Lielu šmuci uztaisīja. Lielu šmuci. Jā, jā, jā. Un koncerts, protams, pārtrūka, viss tur, viss bija traki. Un tad Ariana Grande pēc jau kaut kāda laika, pēc mēnešiem vai pēc gada, es tik precīzi nezinu, uztaisīja tādu, tā kā, tādu piemiņas koncertu arī atkal Manchesterā un... Saicināja ļoti daudz dažādus savus draugus, un viņi dziedāja dažādas dziesmas, kā šajā gadījumā man patīk Oasis, man patīk šī dziesma, bet man it īpaši patīk, kā Ariana Grande un Chris Martins Coldplay izpilda viņu, un tas, kā Anglijā esot koncertā, ir gadījies tur nonākt, ka dzirdi, kā publika dzied līdzi. Un tagad tādos, mums Latvijā ir dziesmas svētki, mēs zinām vārdus, mēs dziedam līdzi un spēcīgi stadions dzied. Un tad arī šī dziesma bija tāda, kura tādu apvieno un publikai ļoti, ļoti sanāk labi. Nu šo versiju tu uzgāji nejauši, bet jā. Šo dziesmu jau tu zināji. Dziesmu es zināju jā. Jau no... No tiem laikiem. No tiem veciem laikiem, kad arī jau 90. Kad ir... Kad zāle bija zaļāka. Kad zāle droši vien bija zaļāka, saule bija lielāka. Jā, jā. Bet, nu, kas šajā dziesmā tevi uzināja? Man nu, ja drīzāk... Var, man, kāds feelings rodas tev? Man ļoti patika un patīk joprojām Oasis. Šī ir viena no viņu tādām izteiksmīgākajām dziesmām. Nu, patīk superhits. Protams. Don't look back in anger, neskaties uz kaut kādām dusmiņām. Jā, jā. Mm-hmm. Nepiemini ar dusmiņām to, kas ir reiz bijis. Māris dusmojies?
Nu, gadās, jā. Mēģinu gan arī laist ātri ārā, bet prom tās dosmas, bet, nu, protams, ka gadā. Jā, par ko tevi, kas tevi sadusmo? Nu, gadījumā, lai es te tagad nejauši tevi nesadusmo. Nē. Nu, viss kaut kas, nu, tas ir jebkas, kas man liekas tāpat kā ikvienam citam, nu, ikvienam cilvēkam, es nezinu, kaut kāds muļķība liela. Nu, tādas muļķības, vai ne? Jā. Bet nav tādas, nu, teiksim, tas triggeris, kas tev pilnīgi noteikti var palaist jebkurā situācijā. Nevaru iedomāties. Gan jau, ka ir, bet tagad tāds neviens nenāk prātā. Nu, es mierīgs diezgan esmu, un es varu ilgi ciesties arī, ja pat notiek kaut kas muļķīgs, bet nu, gadās. Jā. Man liekas, vidējais aritmētiskais latvietis ir ļoti pacietīgs. Es ceru. Jā. Mēs tā varētu domāt. Bet nu, tajos brīžos, ka tās dusmas eksplodē, un tad jau vairs, kā saka, viss ir pagalam. Ko tu dari pēc tam? Kā tu atkal atgriezies vai nu kā tu izlīdzini šo te, nu skaidrs, ka tu rodas kaut par kaut ko jau dusmojies un uz kaut ko jau dusmojamies. Nu jā, ļoti dažādi. Nu ir jau visādas muļķīgas arī lietas, kur tu saproti, ka nu tu esi aizšāvis garām, sasmelts. Nē, nu labi, sasmelt ar čomiem ir vienkāršāk, man liekas. Ar čomiem ir vienkāršāk. Tur tu arī paspiest roku vai arī atvainoties, jā, bet nu atvainoties katreiz vajag. Tas ir skaidrs, ja tu zini, ka tu esi aizšāvis kaut kur bišķi pār strīpu. Ko darīt, ja tu nezini? Tu vienkārši ir bum, ja tur iet makaroni pa gaisu un tad viens otram nezvana, viens otru nerunā vairāk un tad tas Vai arī tu esi sadusmojies kādu pavisam svešu cilvēku, tad es nezinu, ko darīt. Nu, tu vari tikai kaut kā sev mierināt. Nu, tur zini, satikās vienreiz varbūt pakliedzu un tad aizgāja tālāk, bet ar tiem tuviem cilvēkiem, ja mēs tā kā konfliktējam bieži vien Tas visnevajadzīgāk un visvairāk. Jā, es piekrītu. Tas ir muļķīgi. Es pats tā dažreiz daru mājās, arī gadās piedošanu visiem, bet nu, atvainošanās tā jau palīdz. Tas, nu, citu variantu es nezinu. Tas ir skaidrs. Un neatkārtot, cerams, šādu pašu gājienu. Bet ja ir iestājies šis tā pauze milzīgā, ka tagad nu, viņš domā, ka viņa vainīga, viņa domā, ka viņš vainīgs, mēs domājam, ka otrs ir vainīgs, un bieži tā notiek, tad kurš to pirmo soli tu? Nu, to pirmo soli kā? Gan, es domāju, ka dažādi, bet tā pauze pat ir ļoti vajadzīga, viņa arī saliek pa vietām visu, jā. It īpaši rīts saliek pa vietām visu, tad, kad ja vakarā vai kaut kad iepriekšējā dienā ir bijis kaut kāds viegla domstarpība, tad nu, no rīta jau vienmēr viss ir citādāk. Skaidrāks skats uz dzīvi. Rīts gudrāks par vakaru. Gudrāks par vakaru, jā. Vēl Oasis savā dziesmā deklarē, ka viņi sākšot revolūciju no gultas. Ko viņi ar to domā? Kā tu to redzi? Nu, vajag interesanti būtu atkal, protams, izlasīt, par ko tad ir dziesma īsti, bet jā, nu, es pieņemu, ka tas ir kontekstā tādā, nu es nezinu, kādā viņi to ir domājuši, bet pieņemsim, jā, ka tas ir, nu, ka tu to savu revolūciju, ko tu esi ieplānojis, vai ko tu gribētu, ka pasaulē lietas sāk mainīties ar to jau ar sevi, ar savu gultu, ar savu dzīves vietu, ar pašam jau ar sevi arī ir jāsāk. Neviens to tavā vietā vai nu neuzzinās, ja tu pats par to nesāksi kaut ko darīt vai mainīt lietas. Nu, droši vien ar sevi jāsāk, tā tas ir iespējams domāt. Iespējams, jā. Tas ir Jordans Petersons par to runā, saka, gribi mainīt pasauli, piecelies no rīta, saklāj savu gultu un tad dodies savās gaitās. Jā. Nu, vecās labās patiesības. Un vēl Oasis runā par dvēseli, kur aizslīt prom kaut kādos brīžos. Vai Māra dvēsele daudz ceļo ārpus tā, ko tu dari? Nu, tāds abstrakts jautājums, bet mēs kaut kā es ticu un pieņemu, ka tu esi dvēseles cilvēks, vismaz no tā, ko es par tevi esmu lasījis un zinu. Nu, es gribētos tā cerēt. Jā. Nu, protams, ka ceļo un aizceļo un kaut kur pafantazē un tā. Bet sacerējos tikko par to, ka kā vēl varētu, kā es sevi ielieku atpakaļ kaut kādās nu, sliedēs, nu tādās prātas liedēs, domāju, ļoti labi palīdz kaut ko fiziski darīt, tikko atcerējos, kad es braukšu arī, mēs parunāsimies, es braukšu saviem laukiem, tur es paņemšu savu, nezinu, kas tagad ir, rudens darbi tagad ir, ņemšu un vienkārši fiziski pastrādāšu, tas ļoti labi palīdz. Tad izlīdzsvarot. Ļoti labi, jā, palīdz. Vecais labais roku darbs. Vecais labais darbs ar muskuļiem. Pilnīgi piekrītu.
Zini kā, no prāta vērts, tev ir kaut kāda mīļākā dziesma? No tā, ko jūs radīšu? Pašam tā, kas sirdī guļus vairāk. Cik tu zini viņus? Labi, vai ne? Es zinu diezgan daudz, kā katrs vidusmēra aritmētiskais latvietis. Ir tāda sēna dziesma, nenormāla sēna dziesma. Nezinu, cik kurā gadā viņa tika radīta, bet ir tāda, šo dziesmu es dziedāšu tev paiklabu. Tā. Domāju, kā mēs tevi braucam? Mēs braucam droši vien, ka pakreiz šeit. Vispilgtāk es atceros to vienu īstenībā no pirmajiem, kas visvairāk man patīk būt ziemā. Jo tā dziesma skanēja, nu tas bija, man liekas, viens no pirmajiem superhitiem jūs ejiem. Tas bija, jā, es atceros, kā viņš Jelgavā tapa, pēc tam, kā mēs viņu dziedājām. Mēs, nekā tajā laikā Jelgavā dzīvojot, tie koncerti nebija ne lieli, ne daudz, un tad mēs cik vien bija iespēja kaut kur spēlējām, tad mums bija Jelgavā ir pats Rāņa parks, un tur bija skatuve, un tad mēs saicinājām tādu bērnu bariņu, viņi piedziedāja mums klāt, un mēs tā priecājāmies, un viņi priecājās, un sakot, jā, ar to dziesmu ir diezgan tāds būtisks sākums vētrai. No visa muzikālā piedāvājuma, kas pasaulē ir, vai tu varētu vienu dziesmu, būtu viens tāds tiešām reāli, Māra Mihelsonas superhits, kas būtu tas, kas atauksta tajā. Jā, man ir tā dziesa. Es tieši kaut kad esmu teicis, smejoties gan, bet tā, kad manās bērēs, ja kāds gribēs, viņi domās, ko lai uzliek tādu, kas viņam patika. Vai arī pat ne bērēs, vienkārši kaut kādā lielā notikumā. Viena dziesa, kāda tā ir. Pat tevis viena dziesma, bet superhits. Absolūtais superhits. Pilnīgs superhits. Davida Bovija Heroes. Zini tā dziesma? Es zinu. Tā ir, man liekas, tā ir dziesma, ka... Tāpēc, ka Davids Bovijs, vai tāpēc, ka dziesma, tāpēc, ka Heroes? Droši vien, ka tur tas ļoti īpašais salikums. Īpašs izpildītājs, īpašs melodija, īpašs teksts, tas īpašs ieraksts, kāds viss skan kopsumā. Tā, man liekas, ir tāda... Nu, priekš manas dzīves superhits viennozīmīgi. Ja es viņu būtu sacerējis, es būtu sev sits uz plecu visu laiku. Tad mēs varētu katru nedēļas dienu Porsches mainīt. Mēs esam jau pietuvojušies pie otrās vietas ieguvējas, kas ir Pearl Jam ar Jeremy. Tur tā dziesma ir tāda smagāka. Paklausīsimies, atgādināsim sev un tad paturpināsim. Clearly I remember picking on the boy, seemed a harmless little fuck. But we unleashed the lion, gnashed his teeth and bit the recess lady's breast. How could I forget? Jā, dziesma ir par sarežģītām ģimenes attiecībām un par sekām, ko tas atstāju šo te... personāža, par kuru dzied Pearl Jam. Varētu būt, es nezinu. Protams, atkal atsais muļķīgais stāsts par to, ka es nezinu, par ko tad īsti... es nezinu, tekstu. Neesmu lasījis tekstu. Labi, parunājam par sajūtām. Bet es tev gribēju pastāstīt par to, ka... Parunāsim par sajūtām, bet par to, ka... Jā, atkal tie ir 90. Un tas ir tāds grunge mūzikas atnākšana, nenormāli spilgta ar tādām grupām, kā Nirvana, Pearl Jam, tur Stone Temple Pilots. Tajā laikā man ļoti patika Soundgarden un Alice in Chains, visi šie te dumpinieki un Kas noticis ar grunge tagad ir? Kur ir grunge? Kaut kur viņš ir... Pārvērties kaut kādā citā mūzikā droši vien. Katram laikam ir savas aktualitātes. Grunge atnāca... Pirms grunge jau nebija grunge, un viņš atnāca ar savu ļoti spilgto skanējumu, ļoti raksturīgo skanējumu. Tas bija ļoti, ļoti svaigi. Es pieņemu, ka mūsdienās ir kaut kas līdzīgi. Uzplaukst viena grupa vai vesels tāds grupu ešalons, kuri ienes kaut ko ļoti svaigu, viņiem kaut kas kopīgs savā, nezinu, skanējumā. Bet es pat nevaru iedomāties, kas tas varētu būt tikpat spilgts kā Sietlas mūzika 90. Tik skaļa atnākšana. Vai tā, ka jūs sākāt muzicēt,
droši vien iespaidojāties no grunge mūzikas pietiekam daudz. Ne? Jā, jā, noteikti. To gan nevar īpaši, man liekas, dzirdēt mūsu dziesmās, tā laika dziesmās. Kaut arī iespējams, ka var kaut kādas tur iezīmes jau ir. Bet es atceros, ka mumiņam ļoti, ļoti patika grunge, man ļoti patika. Nu jā, tas ir tāds nu, tāds pusaudžu vai arī pēc pusaudžu laika tāds kaut kāds dumpinieciskums, kas tur visur ir ietverts un tā sajūta, ka pēc tā mūzika toreiz likās ļoti, ļoti svaiga un sava, tāpēc, ka nu, vecums mums bija tāds. Jūs tajā virzienā eksperimentējāt arī? Mēģinājāt kaut ko? Mēs kaut ko darījām, jā, mums jā. Bija dažādas, tur ir pat viens tāds, viņu īsti par albumu nevar nosaukt, bet pieņemsim, viņš ir albums, ir mums vietu nav, viņš saucās, un man liekas, ka tur tas skanējums ir ļoti, ļoti noķerts ar saistībā ar Nirvanu vai Pearl Jam un visiem pārējiem, ko jūs pieminājāt. Jā, nu Nirvanu kaut kā mēs gribējām, bet... Bet viņai tik ļoti dzirdēt, tāpēc es tev gribēju, lai tu vismaz, es nezinu, kā tev ir ar tādu tipu mūziku, bet es gribēju, lai tu vismaz drusku noķer. Es atceros, klau... Dziesma. Atkal mēs šo te parakājamies dziesmā. Solists dzied par skolu, kur viņi kaut kādā veidā tur kacina puiku, nu kā viņi saka, un aiztiek nepamatoti un tā. Tas, ko mēs saucam par tas, ko mēs šodien par bullyingu saucam, jā, jā, vecais sliktais stāsts, jā. Vecais sliktais stāsts, varbūt pakavējamies tavos skolas gados. Protams, kad es nekādīgi nevaru lepoties, arī es esmu bijis tikpat liels duraks, kā daudzi, droši vien, kad skolnieki savā vecumā, savā skolnieku laiku vecumā, nu, protams, kad tas ir stulbi, bet nu, muļķīgi ir tas, kad, un tas ir stulbi tajāpat laikā, arī, Dzan, pieminēšu šo vārdu, ka tad, kad tev ir tik gadi, cik tev ir skolā esot, tu kaut kā nesaproti lietu īstās sekas iespējamās. Uh-huh. Un jā, tad es atceros tos muļķīgos gājienus, kādus mēs esam darījuši arī skolas laikā, kādu tur, es nezinu, klusāku meiteni, puiku, nezinu, aizskarot ar kaut kādiem pilnīgi, nu šodienas pieaugušā acīs skatoties pilnīgi muļķīgiem gājieniem un nepamatotiem un nevajadzīgiem. Nu, ir gadījies. Arī, taču ar nu, tiem pašiem... Nē, protams, bet tieši nu, jā, kontekstā ar to aizskaršanu jā, ir tā bijis, un par to es nemaz nelapojos. Klausies, kur mēs šitā izšējam greizi? Kāpēc nu, tiksim, arī mūsu bērni nu, nav pasargāti no tā, lai cik mēs labu piemēru gribētu rādīt? Nu, tāpēc, ka droši vien, ka tas bariņa atzinība ir ļoti būtiska tajā vecumā. Ka tu esi skolnieks, nu, tev piesaisti kaut kādam bariņam, vai Nu jā, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Traibalisms zināms kaut nu, jā, un tad to kaut kādā veidā droši vien grib izcelties, un ja nekā gudrāk nevar izcelties, izcelies ar stulbu. Kaut kādu, nu jā, arī kaut kādu aizskaršanu. Nu, tiemžēl tas tā notiek, un es ceru, ka šodien skolniekiem tas ir arvien mazāk un mazāk, un varbūt kādu dienu tas arī nebūs nemaz. Bet turpinājums šim stāstam dziesmā ir tā, ka viņš aizskār to puiku un dabūja pa žokli. Pareizi dabūja. Pareizi bija, jā. jā. Jā, nu, jā. Tu esi kāvies? Es esmu kāvies, protams. Tu saki, protams, bet es pazīstu ļoti daudz jaunākās ģenerācijas pārstāvjus, kas nav nereiz kāvušies, viņi pat nezin, kas tas ir. Un... Ļoti labi, ļoti labi. Es, starp citu, par to es domāju kaut kādu jā. Laiku atpakaļ, ka kaut kā man liekas, ka tas paldies Dievam laikam mainoties, laiki tagad ir citi, salīdzinot ar kaut kādu savu skolnieku vecumu. Jā, tas, es gribu cerēt, ka šāda nejēdzība kā kaušanās ir kaut kur samazinājusies krietni. Nu, it kā jā, tai pašā laikā nu, kaut kādas, man liekas, tās, nu, nu, tās rīvēšanās tiem pusaudžiem kaut kā ir jāaiziet. Nu, protams, ka ir riski, ka viņas tur kļūst ārkārtīgi nežēlīgas un pilnīgi nepamatotas un tā, bet kaut kā jau tās, nu, es nezinu, nu, pieaugošie jaunie ar hormoniem testosterona, tur viņi pilnie, kaut kā ir jāizcīna, varbūt tā savu viedzimu saules, ne? Nē, nu, tā tas ir. Nu, tu dabai neko tur nevari īpaši pavēlēt. Nu, protams, ka tu to savu spalvas gribi pucēt. Uzbužināt, jā. Jā, un kaut kādai meiteņu lokam izrādīties ar savu kaut kādām, nezinu, fiziskām spējām. Bet, nu... Jā, es ļoti gribētu cerēt, ka tāda kaušanās ir gājusi kaut kur pavisam
Mazumā. Par skolu ir runa, tur ir tāfele, tur kaut kas ir uzrakstīts, kaut kas ir uzrakstījies, kaut ko ir uzrakstījis sveši ļaudis, kaut ko ir uzrakstījis Māris. Atskatoties tagad jau retrospektīvi, vai mūsu dzīves tāfelē mēs to nevaram nodzēst, bet ja būtu tāda iespēja, vai tu gribētu kaut ko nodzēst no šīs tāfeles un pārrakstīt? Jā, nu redz, grūti. Grūti to tajā brīdī, kad tā afele tajā brīdī tiek rakstīta, jo nezini, kā tas izvērtīsies vai uz ko tas pēc tam aiziet. Tāpēc ir ļoti grūti kaut ko izdzēst, nu, jo viss jau ir kaut kādā turpinājumā. Nu, viena lieta noved pie citas lietas, tāpēc nu, grūti saprast, ko varētu izdzēst. Lieku, lai nonāktu pie šī paša rezultāta. Lai nonāktu, lai tā lieta, kuru tu kādreiz esi izdarījusi. Lai, jā, tu nezini, kas ir tas, kas tevi veido par kaut kādu, nezini, tavu sapratu par lietām vai par cilvēku, kāds šodien esi. Bet, protams, ka ir kaut kādas tādas muļķīgas lietas, kā mēs tikko runājām par skolas vecumu. Protams, ka tādas es labprāt dzēstu ārā. Viņas nebija daudz, bet nu, viņas bija. Un jā, kaut kādi pārdarījumi citiem. Es gribētu, lai Māris šeit esot viesos pie manis, man kaut ko iemāca. Jā, iemāci man! Nu, es nezinu, kas tas būs. Tu kaut ko dari profesionāli, tu kaut ko dari varbūt vienkārši dzīvē. Un vienu prasmi. Varbūt es varēšu no katra viesa, kā saka, nosmelt priekš sevi. Ai! Jā. Jā, nu es zinu, kad tīri par profesionālo jomu runājot, ka tur, nu, sportisti to tik vien dara, kā trenējās. Viņi trenējās, jo viņi nevar netrenēties, jo viņiem tas, nu, skolis to prasa. Vai jātrenējās nemitīgi? Nē, ir jātrenējās arī, protams, un kurš to dara vairāk, kurš to dara mazāk, slinkāks. Cik bieži to dari tu? Es to nedaru baigi bieži. Nu, es to daru tieši tādu trenēšanos vai tādu aktīvu spēlēšanu. Tas parasti notiek pirms tādiem koncertiem. Nu, tūlīt mums arī ir plānā, ka mēs 30. oktobrī aizbraucam. Tad arī kaut kādas nedēļas iepriekš tu ļoti sāc uz to koncentrēties. Un tā kā, jā, tu bet te nav tāda mūziķa rutīna, nu, kā sportistiem, piemēram, tur rītarosme, jā, un, nu, ir rītarosme, bet, nu, teiksim, ir arī nē, man nav, varbūt vajadzētu, bet es tā mēģināju, es tādu nekādu prieku no tā neiegūstu. Nu, pat, ja es, nezinu, vienkārši tur kaut kādu gammu dzenāju, nu, man nav interesanti, es nezinu, nu, es viņu māku, bet varbūt man vajadzētu vairāk, bet es to saku, es to daru kaut kādas tur nedēļas vai mēnešus pirms kaut kādu, nu, teiksim, ļoti ceram, ka nākošā gadā būs Latvijā liela koncerta, nu, tad kaut kāds mēnešus iepriekš tu ļoti aktīvi pie tā sāc strādāt, tu pats izmaini nedaudz savus paradumus, varbūt tur celies agrāk, varbūt tur, nezinu, kāds vīns ir mazāk, ja? Jā. Posmā, tur... Sapcītu, kā ir ar, nu... Ar vīnu? Nu, ar to, kas ir kaitīgs jūsu veselībai pārmērīgi. Es ceru, ka tādās ļoti saprāt devās. Es neesmu absolūts tāds, zini, askēts un daru lietas, kuras man gribās darīt, un kuras man dara kaut kādu rada prieku. Un tajā ir gan vīns, gan arī kaut kādi, nezinu, kāds kūkas gabals, bet ļoti reti, jo es neesmu aktīvs kūku ēdājs, bet tad, kad nāk tie koncerti, tad es, protams, pamainu tos paradumus un kaut ko pat izslēdzu ārā. Es vakardien mājās runāju, es jautāju, kas ir tie paradumi, man sāk stāstīt. Nu, tad tu dari tā, tu vairs nedari šitā un šitā. Tad es padomāju, jā, laikam gan, ka tojās kaut kādi lielāki tādi atbildīgi pasākumi. Visi koncerti ir atbildīgi. Nu, nav tā, ka kāds mazāks mums liekas ir mazāks svarīgs. Nē, viņi visi ir svarīgi, bet tad, kad tu sāc koncentrēties kaut kādam tādam koncertu virknē, tad tu kaut ko arī pamaini. Un tad tur, es saku, kaut kāds režīms pamainās. Dienas režīms, ēšanas režīms un paradumi pamainās, bet es tev gribēju iemācīt, to, ko mēs parasti darām pirms katra koncerta, parādīt vismaz, ko mēs darām. Un tas nav nekas tāds, es pat īsti nezinu, kāpēc tas ir sācies, jo droši vien, ka vajadzēja kaut ko. Vienkārši tika izdomāts, ka vajag rituālu. Jā. Lai kaut kas ir tāds, jo rituāls ir ļoti svarīga lieta. Nu, ieradums rituāls tautā, ģimenē vai katram savs, viņš ir svarīgs. Jo, nu, tāpēc, ka viņš kaut kā veido tādu kā notikumu bāzi vai centru, ap kuru pēc tam no tā centra iziet
nezinu, viņš sakoncentrē kaut ko. Nu, un tad jau, kad... Dažādās enerģijas savalk vienā tādā muskulē. Jā, viņš tad... ir tāds, ka tu fokusējies uz kaut ko vienu, lai pēc tam darītu lietas kopā labi. Nu, un tagad mūsu gadījumā, vētras gadījumā ir tā, ka mēs sasitam rokas pirms koncerta, tur apķeramies un tad tādu vienu tādu skaļu uztaisam. Un mēs zinām, ka tūlīt mēs iesim ārā un ka mēs visi esam sakoncentrējušies. Katrs tur savu gadžetu spaidīja vai kaut ko tur darīja pļāpāja, bet tas ir brīdis, kurā tu vienkārši visu to nomet nost un tu zini, ka tu tūlīt notiks lielais pasākums un koncentrējies uz viņu. Mm-hmm. Es tev parādīšu, ko mēs daram. Nāc te pie galdiņa. Tātad, ko mēs darām? Šitā, tu, tur ir rociņas, jā, tu, es uzsit tev, tu uzsit man, tad mēs uzsitām te pa pleciem, pa pleciem. Tu, un tad mēs apķeramies. Nu, tā tas notiek. Un tad mēs, tāpēc tam ir Un tad mēs saliekam rokas beigās kopā, visi, tur, un tad mēs tur tādu uztaisam. Uzšau vienu lielu. Jā, un tad mēs zinām, ka tas tulīt ies lielais cirks gaisā. Un tas no, jā, un jau telpā ir, nezinu, 10, 20, 40 cilvēki, katrs ar katru to izdara un beigās. Vajadzēja man no sākuma to pajautāt, mēs būtu viskopīgi šeit izdarījuši un tad vajadzēja. Saslēgtos visu uz vienas nocāt. Nu, nekas, tā ir, jā, tā ir mūsu ģimenē ir šāda lieta. Jūsu ģimenē ir tāda, vau. Klausies, tas bija tu, kas no skatuves? Ah, jā, tas bija kaut kādus gadus atpakaļ, iespējams, ka tā pēdējā tūra, kas mums bija. Ideja tāda, mums ir skatuve, nedomājies, ir skatuve, un skatuvē ir, skatuves priekšā ir tāda saucamā mēle. Nu, tāds skatuves izvirziems, kas aiziet nu, diezgan dziļi publikā. Jā. Un viņš ir augsts, viņš ir, nu, es teiktu, ka tā kā tas ekrāna augšējā mala apmēram tā augša ir skatu, tai mēlē. Nu, tā, lai visu var redzēt vienkārši. Mm-hmm. Un tas bija Ventspilī, un vēls vakars, ir koncerts notiek, mēs esam izgājuši tajā uz tās mēles, mēs tur uz tās mēles arī kaut kas tiek spēlēts, un tagad mēs nospēlējam un sākam doties atpakaļ, lai turpinātu koncerts uz lielās skatuves, un tā pārēja ir ļoti maz, tur nezinu, pusminūtes garumā varbūt, un tā mēle, tā virsma ir ļoti nu, tāda slidena, un tieši bija kaut kāda rasa vai lietas nebija, bija tāda vakara migla vai rasa, un ļoti slidens palika, un ejam apakaļ, es eju pēdējais, visi jau ir aizgājuši, un, zin kā, visapkārt publika, un tur tādi, hei, tur kaut ko rokas māju, un gribu uzsist tev, jā. Un tu arī eji apakaļ, un tu esi priecīgs, tev ir foršas emocijas, un tu arī gribi uzsist kādam plaukstiņu, un tu saproti, ka tajā brīdī, kad tu sit, tā kāja tā aiziet, Un tu saproti, nu ir vakars. Nu, bet visu... tie publika tā kā, nu, nē, bet, neuzķēra bišķī. Nē, jo tā mēle, jā. Izvirzījums, viņai apkārt ir tāda metāla sēta, nu, no tās mēles līdz publikai ir kāds metrs apmēram. Mm-hmm. Tās, tāda metāla sēta, kas to publika neļauj tā kā tuvāk. Respektīvi, no tās mēles līdz tai publikai ir kāds metrs, tāda ejņa. Un tu gāzies lejā, saproti, ka ir baigi augsts. Un tu zini, ka lejā tie dzelži, viņi ir tādi kārtīgi dzelži. Tur ir tādi slīpumi arī. Un tu saproti, ka tas tik stulbi droši vien izskatās. Un tā situācija ir tik muļķīga. Tu krīti un saproti, ka nav pie kā pieķerties. Tur ir tādas pāris lampas uz tās skatuves. Un saproti, ja es ķeršos, tāpat viņa nolūzīs līdz ar mani. Un es krītu un ļaujos un saproti, nu kā būs, tā būs. Un es nokrītu lejā uz tās iekrītu. Nu, tajā ejā iekšā, man nevar redzēt. Un domāju, vāc, ja tagad es esmu kaut ko sev salauzis, jo tur ir apakšā tie metāli, visādi tie stieņi. Nu, viss koncerts beidzās, neviens nezin, kur es paliku. Visi ir aizgājuši, nu, stulba situācija. Nebija pēc tam tāds iesmi, neparādījās mikrosanās mājās, ne? Nē, un es nokrītu uz muguras un saprotu, ka es esmu nokritis absolūti veiksmīgi, jo starp tiem dzelžiem iekritis iekšā. Es pieceļos kājās un saprotu, ka tā skatuve ir tik augsta, ka es uz viņas apakaļ vairs nevaru tikt, nu tā mēle. Un ko man tagad darīt, bet koncerts ir turpinās un kaut kā jā tam pasākumam jāiet priekš. Un es tagad sāku pa to eju skriet, pa to brīvo, pa to nu, metru plato, eju starp publiku un skatuves, skrienu skatuves, lielā skatuves virzienā. Es aizskrienu līdz tās skatuves, nu tā kā galam jau, un tur stāv apsargs. Es saprotu, ka man nav nekādas aprocības, man nekā nav, es esmu pliks. Un viņš tā un skatās, kurš tāds parādījies. Viņš nu, kaut ko man mēģina tā kā, kaut ko ar acīm rādīt vai ko. Es saprotu, ka es nevaru pie viņa diktuvē vairs kavēties. Un es uz skatuvi, un tad es tajā brīdī tur viņam palīdu garām, palīdu zem lielās skatuves konstrukcijām apakšā, bez tam pa otrā galā, pa trepītēm augšā.
dziesmas turpinājās, neviens to nebija pamanījis pa laimi, neviens vispār nebija sapratis, kad ir kaut kāda šāda te, tāds incidents gadījies. Un paldies Dievam, visi nospēlējām līdz galam, un viss bija forši, un man visi bija labi arī, un tad es stāstu pēc koncerta to visiem, visu, ko nopietni. Kurā neviens, brīdī, jā, kurā mēs redzējām. Jā, jo tas joks bija tāds, kad es biju pēdējais, un tāpēc arī neviens man neieraudzīja, bet viss kārtībā. Nē, tas ir, varētu to no tāfeles nodzējis nos, nu, kāds ir tāds incidents, tajā pašā laikā labs stāsts pie tās pašas foršās vīna glāzes. Par ko mēs tad runātu, ja nebūtu tā gadījies? Nu, jā, tā kā viss, kas labi beidzās. Viss, kas labi beidzās. Tavas pirmās vietas ieguvēja, tūlīt mēs tev viņu pateiksim. Wow! The Cure, Friday, I'm in love with you. Nu, vēl viena klasika mūsu šodienas sarunā. Kāpēc, Māri? Nu, kas? Bet klasiskāk vairs nevar būt. Nu, un, protams, kad dziesma, kas dzīvo cauri, nezinu, gadiem un gadu desmitiem, un kas ir interesanti, kad vēl pat šodien, kad viņa skan kaut kur, un viņa ļoti bieži šī dziesma skan kaut kādos klubiņos, bāriņos, kur tu esi, piekdiena, īpaši piekdienas vakaros, tad tā ir dziesma, kas dzīvo vienkārši pāri visām un visām pasaules mūzikas tendencēm, viņa, nu, viņā ir ieslēpts kaut kas tāds skanējumā, tekstā, droši vien, šā dziesmā, kaut kas, kas ir ārpus jebkādām tādām nu, bet, ja laika to... piesaistēm. Un publika vienmēr lec pa gaistu, kad viņi skan, nu, tas ir kolosāli. Kaut gan diezgan paradoksāli, jo viņi tieši par laika piesaistēm dzied, par pirmdienu, otrdienu, trešdienu, ceturtdienu, piektdienu un visām pārējām dienām. Jā, bet ne par gadu, ne par konkrētu. Bet kā tev liekas, nu tā, no mūziķa izpratnes un viedokļa, kas ir tas, ja mēs varētu mēģināt ietiept vārdos, kāda ir tā slepenā recepte, kas šajā dziesmā ir? Nu, skanējums, man liekas, arī nu, ne mūziķim esot pietiekami vienkārši tāds. Jā, un tepat laikā tas nav nemaz vienkārši, jo, zin kā, ir tās, ir kaut kāds laika gars, laika tendences, nu, respektīvi, gaumes un tendences, un tas ir ļoti raksturīgs tur 90-tajiem, nezinu, 80-tajiem un tāpat arī 2000-tajiem. Ir ļoti raksturīgi kaut kādi skanējumi, kaut kādas skaņu izmantošana, kaut kāds veids, kā jāskan, tur ir, es nezinu, bungām, ģitārām vai kam tur vēl. Un bet šī savukārt ir dziesma, kura var būt ierakstīta pirms gada vai pirms 30 gadiem. Viņai nav piesaists. Un tas nav vienkārši patiesībā arī. Tad, kad mēs kaut ko darām, tad mēs cenšamies. No viens puses tev jābūt ir it kā aktuālam un ar tendencēm, bet tāpat laikā forši, ja tu spēji panākt to visu. To, universālo skanējumu. Jā, ja tu to spēji izdarīt. Bet jūs tas to paturat prātā, teiksim, mēģinājumos un rakstot dziesmas. Mēs, un tā, protams, ka mēģinām, bet dziesma pati jau nosaka, kā viņai būtu jāskan lielā mērā. Un jā, nevienmēr sanāk radīt kaut ko tādu, kas pēc tam, kuram nav tā laika piesaistis. Tas, šai dziesmai viss ir sanācis tik universāli, ka nu, kolosāli. Vienkārši pati dziesma kā jau tāds patstāvīgs mākslinieks. Bet būdams zinkārīgs, gribu pajautāt, kā, teiksim, jūs kopā esot, kā notiek kaut kādas dziesmas, jums tagad būs jauns albums, par ko tu pastāstīsi, ja? Bet kā notiek šīs dziesmas radīšanas process, vai viņam ir kaut kāda jau, nu, skelets, kā tas notiek, jebšu tas ir katreiz spontāni un brīvi un kaut kur? Nē, nu, ir gadījies gan, bet vieglāk ir tikt līdz kaut kādam labam rezultātam, tad, ja tas skelets kādam ir jau mājās radīts. Nu, un tā arī mēs daram ļoti jau sen. Ka tad, kad mēs domājam par kaut kādām jaunām dziesmām, tad mēs katrs parādām tās savas skices, kas mums tur ir sakrājušās tur pa kaut kādu laiku periodu. Jo var arī darīt, un mēs esam tā darījuši, ka viss tagad sanāk kopā, un tagad mēs kaut ko mēģināsim atcerēt. Džemot. Jā, tā var, jā. Tā ir noticis, tā ir līdz labam rezultātam var tikt, bet tā iespējamība, kad kaut kas sakarīgs sanāks, ir krietni mazāk nekā tad, ja tu atnāc ar jau kaut kādu jau savu kaut vai dīvainu mazu uzmetumu, tam nav jābūt tur super kvalitatīvam, bet ka viņš jau ir. Nu, tad no tā tu izejot jau vari sākt kaut ko apdarināt, vai kā mēs daram parasti, ka mēs noklausamies visus tādus tur savus iestrādes un dziesmu skices, tad mēs atzīmējam viņus un saprotam, ka, nu,
man patīk tā, tur Jubaltam patīk tā, Renāram tā, Rogam tā, un tad, kad mēs esam tādu čupiņu noklausījušies, mums noteikti izkristalizējās dažas tādas, kuras visiem patīk. Un tad, nu, pie tā tad arī ir vērts ķerties klāt. Nu, tā. Nu, tās tas kopējais. Tāds, tā tas jā. Notiek jau kādu labu laiku, un tas ļoti labi strādā. Bet... No tām dziesmām, kas jau ir aizgājuši tautās, ir kļuvušas par nu, folkloru, ja tā drīkst teikt. Kura ir, teiksim, uzaugusi uz tavu skeleta? Es atceros, ka jā, ir tāda dziesma Lanterna kaut kur ir sen atpakaļ, tad ir jaunajā albumā arī viena tāda celsceļnieks, viņa saucās, kur mums apvienojām vienu Renāru iestrādi ar Manu iestrādi, viņas ļoti labi kopā salikās. Un vēl čupām, vēl visādas, bet mēs parasti baigi neizceļam par savu kaut kādu tur pienesumu. Mēs sakam, ka tas ir mums kopīgi radīts. Nē, nu skaidrs, ka kopīgi, bet nu, kaut kur jau tas nu, kaut tā kādas, sēkliņa jā, tā pirmā. Sēkliņa jā, tā. Pirmā. Renāram ir ļoti daudz brīnišķīgu sēkliņu sabīris mūsu tur pa gadiem Rogam. Ir ļoti daudz dažādas labas sēkliņas un iestrādes bijis šim jaunajam albumam. Viņš pēkšņi pavērās kā tāds pilnīgi kaut kādu atrada sevī savu muzikālo šķautni jaunu un tas man liekas lielā mērā pateicoties tam, ka viņš datorā uzinstalēja vienu programmu, kur ir speciāli radīta mūzikas tādai mūzikas ierakstiem un tad viņš tur sāka spaidīt visas tos tās iespējas, kas tur ir un tas ļoti arī veicina tādu radošumu un tad viņam arī šāk mums sūtīt tur kaut kādas visādas savas muzikālas idejas un skicis, mēs teicām super, viņš neticēja sākumā viņam likās, ka mēs smējamies viņš, mēs teicām, nē, Kaspar, ir forši ir tas forši un tas ir forši un tā mēs tikām arī pateicoties Rogam lielā mērā, jaunais albums arī ir tapis jā. Un es tev gribēju pateikt. Un tu gribēji pateikt. Jā, ka reizē. Visu to, kas tur ir tapis, 21. Oktobrī, viņš būs redzams, dzirdams, klausāms. Tādā formātā, kādā mēs neesam līdz šim darījuši to, mēs esam ierakstījuši dziesmas, bet mēs tās dziesmas arī, tad, kad ierakstījām studijā, tad mēs viņus arī iemācījāmies katrs, un pēc tam mēs viņus iemācījāmies nospēlēt dzīvē. Un to, kā mēs viņus iemācījāmies nospēlēt, to mēs arī uzfilmējām. Un dzīvajā mēs viņu spēlējam, viss albums ir nospēlēts dzīvajā. Tas, ko jūs redzēsiet 21. Oktobrī. Un kur mēs to redzēsim? Un mēs to redzēsim, ja jūs aiziet uz e-kas.lv, tur būs tāds links. Tas būs pa naudiņu iegādājams un tādā veidā 21. Oktobrī būs tāda koncerta filma, video albums, kā mēs viņu saucam, un bez tās mūzikas, kas tur arī viss ir dzirdama, un tās scenogrāfijas lielās, ko Kasparam atkal pateicoties, mēs esam radījuši un tiem daudziem cilvēkiem un iesaistītajiem, kas tur viss tur tajā video parādās, ir arī tāds papildus, kā tas viss ir iesācies, tas tapšanas process. Un, nu, jā, daudz, mēs redzēsim tās aizkulises, jā, kā tas viss notiek. Tas tapšanas process ļoti labi ir piefiksēts, tā kā tas būs interesanti. 21. oktobrs. Tad atceramies 21. oktobris, turam acis un ausis vaļā un sakosim līdzi. Bet pirms mēs vēl atvadīsimies un noslēgsim šo te mūsu čalošanu, daži vārdi par Cure, tomēr top pirmā vieta, jā, super pareiz, hits no Cure. Jā, tu nepastāstīji, par ko ir par teksts. Ko, jā, es nosaukšu viņu par atsevišķu apakšsegmentu, mīts vai patiesība. Un tagad ir tāds mīts, baumas klīst, ka pēc 4 gadu draudzības Māris Mihelsons ir sadarinājies. Ak, Dievs! Pārvarējis tās, ko jau... Un vai tā ir taisnība, vai tas ir tikai mīts? Tā ir taisnība, to mēs varam šķirt tālāk, tas lai paliek. Tas lai... Labi, tā ir taisnība. Bet mēs par mīlestību un arī šī dziesma I'm in love with you, ko Māris visaugstāk vērtē savā sievietē? Vai sieviešu dzimumā vispār? Nu, droši, ka kaut kādu sapratni. Un, kad tu pievērs uzmanību kādam cilvēkam, tad jau droši vien tu pievērs uzmanību, tāpēc, ka tevī kaut kas uzrunāja viņā. Jā, kas tas pirmais ir? Nu, kas tad to var atbildēt? Tam nav nekāds sakars ar izskatu.
tomēr nav, ja? Nē, nu varbūt, kad ir, bet nē, tā pirmajā brīdī ir, pēc tam jau tas ir aiziet jau kurā plānā, bet nu kaut kādām lietām, kurās jūs droši vien ļoti labi saprotaties, un ja tās lietas ir arvien vairāk, tad tu sāc priecāties. Wow, pasties, cik mēs labi saprotamies. Cik mēs labi saprotamies. Nu, tad jau tas aiziet. Tas ritenītis sāk jau tā sniega pika vilties. Un es esmu dzirdējis, ka smarža esot tas, kas nosaka ļoti daudz šo te sākotnējo iepatikšanos un tādas lietas. Bet tad jau Covid laikā ir diezgan švaki ar šo, jo nu, es, cik es zinu, tad smarža pazūdot. Tad ir problēma. Ar kā tu iepazīties? Un ja vēl cilvēks uzgāž virsū smaržu spaini. Trakums. Nē, labi, iespējams, ka tās tās smaržas droši vien, kad kaut kur tur, kāpēc tu sunīši saostās, droši vien, kad tāpēc arī. Kaut kas jau tur ir, jā. Bet nu tāpatās, nu uztaisīsim, tagad jau viss, nu jau raidījums iet uz beigām tagad. Māra, top 3 tās vērtīgākās īpašības, kurām tu pievērsi uzmanību, kuras tu gribi redzēt savā partnerī. Nu sapratne, tā tad būtu jā, sapratne, kaut kāda izpratne par to, par interesēm kopīgām, jā, kuras jūs spēkšņi atrodat, kad jums tad tevi interesē tās, tev arī interesē tās, un tad jūs neiet katrs tur vienam interesē, nezinu, rallijs un vienam balets. Nu, galīgi neiet kopā kaut kā, bet, nu, ka jūs atrodat tos vienojošos punktus, un tas ir ļoti būtiski. Tas būtu, teiksim, divas lietas un tā. Nu, kaut kāds droši vien, kad izpratne, mana izpratne un apusē droši vien arī otrādāk, nu, par kaut kādu lietu dabu un par kaut kādu... Tad kaut kāds pasaules redzējums, ne? Kaut kāds pasaules redzējums, nu, droši vien, nu, es nezinu, man, es nekad neesmu par to tik ļoti domājis, bet... Ir un ir, jā, vai nu nav, un ja ir, tad ļoti labi, un ja kaut kas tur mazliet varbūt jums uz kaut ko ir, bet kaut kas tā kā bišķīt pieklibo, tad laika gaitā viens vai otrs zin, kā to lietu palabot, tā jūs tur to ritenīti veļat. Vēl esmu dzirdējis, ka ārkārtīgi jāprot atrast kompromisus attiecībās. Nu, tas ir ļoti svarīgi, to es zinu, vētras, kontekstā, jā, nu, tu nevari pastāvēt ilgus gadus kopā tādā palielā kolektīvā, ja tu neesi gatavs kompromisiem. Viņi ir, nu, pilnīgi, absolūti nepieciešami un bez viņiem vienkārši nekas nevar eksistēt. Protams, kad kaut kādā tur ir runā tādā mākslas vārdā, tad mākslas vārdā kompromisiem īsti nav vietas, bet atkal tādā ilgtermiņa vārdā kompromisi ir absolūti nepieciešami, jo, nu, citādāk jūs vienkārši vai nu sājiet nagu ragos kaut kādos vai nu šķiraties, jo nu ilgi tā nevar. Spilgti un īsi var arī eksistēt bez kompromisiem, bet tā gari. Mums man liekas ļoti labi, tas arī vienam ar otru sanāk, mēs esam iemācījušies un mums kaut kā ir liktenis salicis kopā tā, ka ļoti veiksmīgi. Nu, šie cilvēki kopā pastāv, tā kā... Jūs tāda laba puzle, kas labi salikās kā, vai labs tetris. Nu, kaut kā tā ir sanācis, jā. Mans viesis studijā šodien bija Māris Mihelsons, prāta vētras, kā mēs varētu nosaukt to? Taustiņotājs, izklausās aniecīgi. Taustiņotājs, un mēs runājām par šo un to, par dzīvi, par mūziku un nedaudz par mīlestību. Māri, pirms mēs šķiramies, ko tu novēlēsi mūsu klausītājiem, mūsu skatītājiem? Mīļais klausītājs, skatītāji... Nekad nav sanācis būt par tostu teicēju vai par novēlējumu teicēju vai par anekdotu stāstītāju. Jā, nu, es nezinu, izbaudiet to, kas jums ir dots un klausieties labu mūziku. Vai tā ir veca, vai tā ir jauna. Tam nav nekādas nozīmes, jo katram ir tas savs superhits dzīvē. Un pat vēl vairāk, ka kādam tā mūzika arī nemaz tik ļoti būtiska nav. Es esmu sastaps tādus cilvēkus, kuriem mūzika ir, jā, viņi tur skan kaut kur fonā, bet viņiem nekad nav bijusi tāda interese par viņu, kas tas tāds ir. Bet ja jums ir tā interese, tas ir kolosāli, jo tad mums kaut kas ļoti vieno. Nu jā, un pirms mēs patiešām šķiramies, Māri, tad no. Mums ir, saproti, našķu paka no mūsu draugiem Skrīveros. Paldies, ja draugiem Skrīveros. Ja tu pats saldumus nē, tad nē, sādi, tev būs sādi. Ar ko padalīties. Tu gan teici, ka kūkas nē. Nē, kūkas šatad. Nē, nu paldies. Vēl un tas vēl nav viss, jo mums vēl ir neliela dāvaniņa no mūsu draugiem Porsche.
Kas tur ir iekšā, man nav ne mazākās jausmas. Nē, nu, maza nojausma ir, bet es domāju, ka tev patiks. Paldies, es esmu apkrauts, apdāvināts un priecīgs. Nu, vismaz zini, ka kaut kur es biju Ziemassvētki atnākuši agrāk šogad. Jā, dikti agrāk. Paldies. Paldies tev, Māri, lai sokas un mēs ceru tiksimies ar tevi jau pavisam drīz, kā mēs runājām. Un, protams, atcerieties, ka 21. oktobrs ir tā diena, kad mēs redzēsim albuma... Gads bez kalendāra iznākšana. Albuma nosaukums Gads bez kalendāra 21. oktobrs. Gads bez kalendāra 21. oktobrī. Paldies, ka skatījāties! Ja jums likās interesanta šī saruna un gribat redzēt vēl kaut ko, tad pilnīgi noteikti ierakstiet komentāros. Lamas mēs dzēsīsim ārā. Lamas un aitas. Bet neaizmirstiet, kā saka, klasiski uzspiet īkšķīti un piesakot mūsu Superhits kanālam. Paldies tev, Māri! Paldies!